sveicināti, sen neesam satikušies un tagad atkal ir iespēja iziet mežā, tagad mazāk darbu, tad pie viena atrada sarkano mušmirīti un domāju jums parādīt. Sarkano mušmirīti jūs droši vien jau pazīstat un te īpaši nekādas atpazīšanas zīmes nav nepieciešams. Pie viena var uzreiz pieminēt, ka ir iespēja arī vākt brūno mušmirīti, kā viņu atšķirt. Šeit gredzens ir dzeltenīgs, tāpat kā sarkanai mušmirei, tāpat arī brūnai mušmirei būs dzeltenīgs. Tas gredzens un šeit zem miziņas, ja jūs pavilksiet, teiksim, nost mušmirei mīzu, jūs ieraudzīsiet, ka šeit viņa arī ir dzeltena. Apakšā brūnā mušmira ir tāda pat. Ja nav šeit dzeltens un gredzens ar nav dzeltenīgs, tad tā ir pantēra mušmira. Ar to jūs tā kā riskēsiet saindēties. Nu, saindēties kā? Tā būs tā kā parastā sarkanā mušmira, plus vēl efekts tā kā no melnās driģenes. Vai jums tas ir vajadzīgs? Es domāju, ka nē. Mušmirē ir vairākas, īstenībā ļoti daudz vielas, kuras var izmantot ārstniecībā. Galvenās vielas vienmēr norāda ibutenskābi, kur pēc tam pārveidojās pār muscimolu. Norāda muskarīnu, bet sarkanajā mušmirē muskarīns ir, ja nemaldos, kaut kāds 2000 daļas procenti no kopējās masas, tāpēc tas ir ļoti, ļoti, ļoti minimālos daudzumos. Tāpat muskarufīns un sarkanais šis pigments, kas veido to sarkano ādiņu. Un daudz, daudz citu elementu, kurus var izmantot ārstniecībā. Šodien ļoti populāri ir tas, ka viņi iesaka dažādi lietot viņas iekšķīgi, kā mikrodozingu un tā tālāk. To visu var. Iesaku nepaļauties uz to informāciju, kura ir pieejama, ka zemās temperatūrās jāžāvē, ka ir jānotur mēnesis un tā tālāk. Tas nekādā veidā ibutens kā muscimolā nepārveidos. Un otrs, kas ir interesantākais, ka pēc pētījumiem īsti nav informācija, kuras tad ir tās vērtīgās vielas, kuras iedarbojas uz mūsu veselību. Gan muscimols, gan ibutens kābi ir tā, kas var raisīt jūsos saindēšanos, tāpēc liels devs parasti nelieto mikrodozīgs, tas ir līdz 1 gramam kaltēts mušmirs diennaktī. Parasti standarta devi 0,35, bet ar nosacījumu, ka jums nav alerģija. Ja jums būs alerģija uz mušmiru, tad teiksim jau 0,1 grams jums radīs nepatīkams piedzīvojums, kur nebūs letāli. Viņi pēc teiksim 2-3 stundām pāries un viss būs atkal kārtībā. Nāvējošu devu mušmirei būtībā būs, lai jūs sasniegt to daudzumu, ar ko saindēties līdz nāvējošai devai, tas būs kaut kādi 5-10 kg cepurs. Apēst cepurs un pēc kaut kādas 5. Līdz 10. Cepurei ibutens kābi jūsos izraisīs vemšanu. Tāpēc pārējos 4,5 kg apēst, nu, es nezinu, varbūt jūs to spējat, varbūt, tāpēc. Bet mušmira ir ļoti vērtīgi, ja jūs viņu izmantosiet ārīgām vajadzībām. Jūs viņu varat izkaltēt. Izkaltēt jūs viņu varat droši līdz kaut kādiem 60-70, nu 60 grādiem, lai maksimāli nezaudētu vērtīgās vielas. Izžāvējiet pēc tam, vienkārši ar rokām saspiediet viņu pārslās, aplējiet ar eļļu un nostādiniet mēnesi tumsā. Kad viņi ir izžūs un viņi nostāsies, pēc mēneša atfiltrējiet mušmirstās nu, daļas nost, un jums ir eļļa, kas jums palīdzēs pret dažādām sāpēm, kā nu, tāds lielisks ibumetīns ar spēcīgām pretiekaisuma īpašībām un dažādas kosmētiskas, teiksim, ādas izgludināšana un new age, tā sakot, ne, bet to anti-age efektu jūs no viņām sasniegsiet. Tāpēc mušmira ir ļoti vērtīga, bet nav nekādu pētījumu tādu nopietnu šobrīd, kas pateik, kura ir tā vērtīgā viela, kas mušmirē dar to vai dar to. Ibutens kā muscimols muskarīns, tas galvenokārt tiek pieminēts, kā viena no aktīvākām vielām, kas ir sastopama sarkanajā mušmirē un arī citās, bet cits mušmirs es jums neiesaku lietot, ja nu vienīgi brūno, ja mākat atšķirt viņu no pantēra mušmirs. Bet nav konkrēta pētījuma par to, kurā ir tā vērtīgā viela un norāda pamatā tikai aktīvākās vielas, kuras bieži vien ir ar halucinogēnu un narkotisku
efektu. Tāpat skatoties internetā, bieži dzirdēsiet par mušmieru super īpašības, tur tādas, ka izārstēs jūs no visām problēmām un tā tā. Bet tas ir kaut kas līdzīgs, tā kā bieži vien, nu, ja agrāk, ja jūs atceraties, bieži vien bija visādi raksti par alkoholu un par alkoholu vērtīgajām īpašībām, ka tur kalorijas un viņš tur sašķidrina asins tā tālāk. Un tas viss ir pilnīgs muļķības. Un tieši tāpat ir mušmieru, cilvēki grib reibināties un tad viņi atrod dažādas super spējas, ko mušmirs spēj sniegt, kas īstenībā nav. Viņas ir, bet viņas nav, viņas ir pārspīlētas internetā. Tāpēc vienmēr pieejam ar prātu, saprotam, ka mušmir jebkurā gadījumā ir indīgsēna. Viņa lielās devās radīs jums, viņa iedarbojas uz tiem pašiem receptoriem smadzenēs, kas kā alkohols un dažādas cits narkotiskās vielas. Līdz ar to viņa arī spēja radīt jums tādu, nu, alkoholi delīrī, tādas, nu, prāta spējas samazināšanos. Tāpēc es neieteiktu aizrautos, bet kā ārīgi lietojam sēne, arī svaigu varat likt, teiksim, to pašu mīzi noplēst uz kādiem pušumiem, vēl kaut kur kā maskās viņu izmantot, žāvēt un izmantot. Viņi ir ļoti lieliski un efektīvi sēne, kur var izmantot. Tāpēc galvenais nepārspīlēt, pieiet ar prātu, lasiet internetā maksimāli daudz dažādu informāciju, ko jūs varat izlasīt. Par viņu lasiet pētījumus un balstoties uz tiem arī tālāk lemiet, vai jums tas ir vajadzīgs vai jums tas nav vajadzīgs. Jo mušmirs tās iekšķīgās, kas ir šobrīd, nu, ļoti plaši izreklamētās spējas, ka viņš tur palīdz pret visām iespējamām slimībām, bet viņai ir arī ļoti daudz blaknes. Viņa, piemēram, ja jums ir tendence uz kaut kādām psihiskām saslimšanām, šizofrēniju vai vēl kaut kas tāds, tad šis var būt tas mūsdienās, kā populāri saka, triggers, kurš jums, tā sakot, to kukuh aizraus pa visam un apakaļ ceļu vairs var arī nebūt. Tāpēc vienmēr piedomājam ar prātu un šodien pie viena arī iziesim vēl pastaigāt pa mēžu, pastīsimies, ko mēs vēl varam atrast tādu interesantu, ko var izmantot ārstniecībā, un tāpēc dodamies vienkārši tālāk. Nu ko, izstaigājām mēžu, pastījāmies, parunājām pa mušmieru, tagad nonācām vienu bērzu atradījums. Šis ir, ja nemaldos, puru bērs, visparastākais. Un bieži vien cilvēkiem ir jautājums par to, kādā veidā iegūt betulīnu. Betulīnu vai betulīnas kāpu no bērza mīzes. Mājas apstākļos tīru betulīnu iegūt ir ļoti grūti, bet nu, tāds mājas apstākļu variants ir izmantot balto mīzu, tāsi, izmantot slāņos. Vislabāk tu mizotu bērzi ir, kur viņi ir vēja apgāsta vai jūs zināt, ka tu līdz būs cirsma. Var mizot arī dzīvu bērzi, bet ir liela iespēja, ka jūs viņam palīdzēsiet saslimt ar kādu sēnišu slimību vai bērzi ies bojā, ja jūs to izdarīsiet nepareizi. Pareizi darīt ir tā, ka jūs taisat griezumu apkārt šeit, pa vidi iegriežat, mizojat viņu nost, atstājot apakšā brūno korķi, tur tāds korķis lāns, viņš paliks brūns un pēc laika viņš, teiksim, bērs atkopsies un uzaudzēs sev jaunu mīzi, bet labāk dzīvs tomēr neaiztiekam, ņemam tos, kas jau ir krituši, kamēr mīzi ir balda, betulīns iekšā ir. Atkarībā no dažādām sugām betulīns iekšā ir 10 līdz 35% no sausās mīzu masas. Protams, visas 35% mājas apstākļos jūs neizgūsiet, bet daļu iegūt varat. No, iegūstiet to mīzu tāsi, izžāvējiet, ieteicams, zemās temperatūrās vai arī kaut kādos piespiedu žāvētājos, nu, nepārsniedzot to minimālo, kas viņam ir 35 grādi, varat izmantot arī vienkārši kaut kur uz radiatoru nolikt vai vienkārši istabā pakabiniet, viņi izžūs pati. Pēc tām obligātu viņu, lai palielinātu izguvumu, samaliet kafijas dzirnaviņās, blenderos vai vienalga, kādās iespējas jums ir viņi samalt. Samaliet un aplējiet ar vismaz 80 grādīgu degvīnu. Vismaz 80 grādīgi, jo ir vajadzīga tā ūdens daļa. To es jums pastāstīšu, kāpēc. Spirts ir tas, kas sasaistās ar betulīnu un vilks ārā betulīnu. Ūdens to nedarīs. Ūdens ir domāts tāpēc, ka ekstrakcijas laikā ir ieteicams 8 stundas noturēt 80 grādos temperatūrā šo ekstraktu.
noturēt vismaz 8 stundas 80 grādos. Un, ja jūs izmantosiet tīru spirtu, tad tas ir diezgan nereāli uzvārīt, teiksim, uzkārsēt spirtu vien. Nu, kas ir tīrākais, mums ir pieejams 96%, 98%, ne 96%, man liekas, ir maksimums medicīniskais. Tad ir tā ūdens daļa, kas tā kā balansēs, lai jūs varat. Protams, jums ir jādomā par trauku, kurš ir hermētiski slēgts, bet kamēr temperatūra ceļās un masas, nu, tilpums mainās, rodās spiediens, jums būs ik pa laikam to, teiksim, tam vāks kaut kāds jānoņem, nu, jāpalaiž vaļā, jāizlaiž gaisa, atkal aiztaisīt ciet, lai nebūtu pastiprināta garošana, jo spirta garošana var izraisīt arī, nu, tādu nosacītu eksploziju. Tāpēc visvienkāršākais veids, jūs iegūsiet nelielās daudzumos betulīnu, netīrā veidā, kā tas ir medicīniski, jūs iegūsiet no mīzes, bet vēl vienkāršāk ir vienkārši ieiet kaut kur fitoterapija LV, es redzēju, Tereško ražo kapsules ar gatavu betulīnu, maksā, ja nemaldos, 60 kapsules, kas jums pietiks mēnesim, kaut kādi 15 eiro, ja nemaldos. Ja jūs sareiķināsiet šo darbu plus degvīns un vispārējais, es ticu, ka tas lētāk nesanāks. Un efektivitāte tam preparātam, kad, nu labi, es neesmu viņu testējis un pārbaudījis, un arī man tādas iespējas nav, es ticu, ka viņš ir tīrāks, viņš ir koncentrētāks, nekā jūs iegūsiet no šāda. Bet, kā variants, izmantot tāsi, lai iegūtu betulīnu, un otrs, jūs varat iegūt bērzdarvu. Izmantojot, kādu iegūst bērzdarvu, tā ir visvienkāršākā pirolīze, būtībā pats primitīvākais tāds dabiskākais veids, kā to parasti dar, ir izrok bedrīti, bedrīte ieliek buņģu, paņem trauku, kurā sakrāmē bērz tās, pat no mirušiem bērziem, saritin iekšā, noslēdz viņu hermētisku un apakšā ir viens caurumiņš, uzliekat to trauku ar tās, ar to caurumiņu uz to, ko jūs ierakāt zemē, uz to taru, un apkārt uztaisiet ugunskuru bezgaisa telpā, sadegot, nu, nosacīt bezgaisa telpā, sadegot tāsi, izkārsējoties, izdalīsies bērz darva, un darva nonāks tajā trauciņā. Es apakšā arī zem video palikšu pāris saites, arī es ielikšu, kādā veidā tā pirolīze tiek darīta, un jūs iegūsiet bērz darvu, jo bērz darvu šobrīd es neesmu redzējis vairs, līdz ar to, ka ir Austrum kaimiņš sajuka prātā un viņš bija galvenais piegādātājs, kas mums piegādāja bērz darvu. Šis produkts mums vairāk nebūs pieejams. Līdz ar to ir iespēja ražot pašam šo produktu, kuram nav šobrīd alternatīvu. Un attiecīgi ir jāpēt vēl kaut kādu procedūras, kā viņu attīrīt, lai viņi nav tāda, nu, tā kā smēre, biesa, lai nav tā kā kādreiz rats smērē, ja tādu biesu daru, kaut kā viņu attīrīt, lai viņi būtu šķidrāk un izmantojam tālāk ziedēs vai, teiksim, tiešā veidā uz kaut kādiem sēnišu skartiem vietām ārstētos, vai kur jūs vien gribat izmantot. Tāpēc betulīnu var iegūt, bērzdaru var iegūt, betulīnu vienmēr ir jādomā, vai tas ir adekvāti pašam taisīt vai vieglāk ir tomēr nopirkt jau gatavu. Labi, aiziesim vēl līdz vienai vietai, es atradu, te ir Irbene, parunāsim drusku pa Irbeni, un tad jau skatīsimies, ko vēl mēs varam atrast šodien. Nu tā, kā jau solīja, atradām arī Irbeni, te iekšā operātori negrib vilkt, nātrēs, operātors maziņš un baidās no nātrēm, tāpēc iegāja pats izvilk ārā vienu ķekariņu ar Irbenītēm. Gan jau jūs visi Irbenes pazīstat, ja nepazīstat, nu, tad tās viņas arī izskatās. Vāc viņas tajā mirklī, kad viņas jau ir mīkstas. Mīkstas un tādas pilnīgi tā kā caurspīdīgas. Viņas vāc, kas ir, ko parasti neievēro, viņas vāc pirms salnām. Tikko Irbene dabūs salu, viņas nedrīkst arī saldēt, tikko dabūs salu, Irbene zaudē vienu no galvenām vielām, tas ir viburlīns, un tieši tāpat arī kārsējot, ja jūs viņas sāksiet vārīt, viņas zaudēs vienu no vērtīgākajām vielām, to pašu viburlīnu. Cits vielas, vitamīni, tā tālāk tie daļai vismaz paliks. Jūs varat, protams, saldēt, un jums būs lieliks vitamīna avots, bet viburlīns viņās nebūs. Tāpēc senos laikos viņas vāc šādos ķekaros viņiem, ja jūs zināt, tie kātiņi ir daudz garāki, un kātiņas vienkārši sēja kopā tādos, tos ķekariņus tādus veidoja lielāks, tādus tā kā slotiņus, un vienkārši bēniņos, nu tur, kur ir vēsāks un nav saule tieši, viņas vienkārši pakabināja, un tad, nu, pa saujiņai, kad vajadzēja, tad vienkārši ēd, lietoja uzturā, jo
kuks ir vērtīgs dažādām sieviešu slimībām, kā viņš ir derīgs, jūs atkal palasīsiet zem video, atkal ielikšu arī ielikšu saiti uz mājaslapu, kur jūs to varat pastīties. Un tieši tāpat arī kādreiz no seniem laikiem ir tādas leģenda vai kā to saukt, ir par to, ka irbeni nedrīkst stādīt pie mājām. Viņi pie mājām nedrīkst stādīt tikai tāpēc, ka mājās dzīvojušais vīrietis ies bojā nomirst. Teiksim, augs, kurš posta mājas dzīvi. Kā jau redzat, reku fonā ir ķieģeļi palikuši no mājas. Reku jums ir dzīves pierādījums, ka dēļ šī koka māja vairs nav. Tāpēc es domāju, leģendām ir vērts ticēt. Un tāpēc aiziesim pastīties varbūt vēl pa čiekuriem. Pastāstīšu jums nedaudz. Ja atradīšu, ja nē, tad es no jums atvadīšos un tad jau tiksimies nākamreiz. Šobrīd arī, teiksim, pamēģināsim, tā kā tas būs tāds bonusiņš, ja atradīsim. Labi, pagaidām atvados. Nu tā, reko arī pie bonusa esam tikuši, divi video papildinām ar bonusu, ja atradām beidzot priedi. Priedi, kurai ir tie čiekuri tādi, kādi ir vajadzīgi. Reko, es vienu noplūcu. Es jums arī tur tūplānā parādīju, reko viņš saulītais smuki redzams, viņš nav pilnībā pārkoksnējies, viņš vēl ir tā kā zaļš. Dažkārt jūs viņus atradīsiet, viņi būs tādi pilnīgi zili, tādi zili zaļi, tādi smuki. Tieši šitie čiekuri ir tieši tie, no kuriem vār sīrups. Es zinu, ka visiem gribās vārīt no vasaras čiekuriem, kas ir līdz jāņiem ievāktie un... Jūs to droši varat darīt, es jums nekādā gadījumā to neaizliedzu, es vienkārši pastāstīšu, ja jūs gribat darīt tā kā, kā pareizi būtu darīt, tā kā es saku. Tad tajos čiekuros ir ļoti daudz vitamīnu, galvenokārt tikai vitamīnu. Tajā mirklī, ka jūs viņus sākat vārīt, un tur tā vārīšana bieži vien ir līdz pat kaut kādām 3 stundām, jūs praktiski nogalinat visu, kas to no tiem vitamīniem tur var būt, gan saskara ar metālu, gan saskara ar skābu, kas ir, būtībā cukurs, gan ilgā temperatūras ietekam, gan gaisums ietekam, jūs praktiski neatstājat neko. Šiem čiekuriem jau ir iekšā sēkls, čiekurs nogatavojās 18 mēnešu laikā, un šeit jau ir sēkls un uz ziem viņš sāk sev tā kā aizsargāt un šeit jau tajām pašā čiekurā ir ne tikai vitamīna daudzums krasas samazinās, te veidojas cits savienojums un galvenais savienojums ir tanīni, kuri kūst un sabrūk pie 220 grādiem, ja nemaldos, ja, būtībā nekad nesasniegsiet temperatūru, ja jūs vārīsiet ūdeni vai sīrupā. Kad jūs vārīsiet, jūs to temperatūru nesasniegsiet. Kam ir nozīmīgi tanīni? Tanīni nozīmīgi, lai aizsargātu asinsvadu sieniņas. Šāds čiekurs un arī tos čiekurs, kas ir atvērušies, tos izmanto tējās, kas ir vecie čiekuri, izmanto cilvēki, kuri ir pārcietuši insultu. Un, lai atkoptos no insultu, lai uzlabotu asinsvadu izturību un, teiksim, atiet no tā visu, uzlabot savu veselību, tad viņi lieto tos, viņi lieto tējās un šos var lietot čiekuru sīrupā. Viņš palīdzēs arī pret dažādiem iekaisuma slimībām un dažādām veselības problēmām, jo te ir dažādi vitamīni, jo sēklas jau šeit iekšā veidojās un jūs izgūsiet daudz vairāk noturīgas, izturīgas, teiksim, īpašības no čiekura, kā vasaras čiekurā. No vasaras čiekura jūs varat izgūt ļoti daudz vitamīns, bet jūs nedrīkstat tā termiski apstrādāt. Līdz ar to jums tas čiekurs ir vai nu jāžāvē un jātais kaut kādi pulveri, vai jānotur medu, kur viņš sāks rūkt un tad radīsies dažādas izvilkums, teiksim, no čiekura. Tieši šis zaļais, zilais čiekurs, tas ir tas, kuru ievāc līdz 1. janvārim. Tā rūp rēķinot, atkarīgs kāda jums ir ziem, parasti līdz jaunam gadam jūs viņus varat vākt, neatvērušos šāds, ka jūs viņus sāksiet vārīt, viņi sāks vērties vaļā, viņš sāks dot daudz vielas ārā, un tieši šis ir tas čiekurs, kur izmanto, lai gatavot priešu čiekuru sīrups ar termisko apstrādi. Bez termiskās apstrādes labāk vākt ir tos, kas ir līdz jāņiem. Ar termisko apstrādi tieši šie. Labi, tad šoreiz gan viss, un tad jau atkal mēs tiksimies kaut kad, kad man atkal ienāks prātā, ka var kaut ko interesanti jums pastāstīt. Ja jums šis video patika, pierakstieties pie kanālā vai nospiediet arī laiku. Tas jums neko neprasa un neko nemaksā, tāpēc uz tikšanos.